Good afternoon, ladies and gentlemen. Dāmas un kungi, thank you for your patience. Paldies par jūsu pacietību. Diemžēl mūsu kopējās Eiropas debesis nav tik uz sadarbību vērsts, cik mēs gribētu, un ir tā, ka es esmu nokavējusi savu lidmašīnu. Es sākot strādāt Eiropas komisijā, nācu no Eiropas, kā jau izskanē, un mans pirmais darbs Eiropas komisijā bija vēl sarunas ar tādām grupām kā jūs, taču šīs grupas veidoja pētnieki, un mans darbs bija pārliecināt, ka mēs paņemsim naudu no labajiem pētniekiem un dosim ļaunajiem baņķieriem. Un tas norisinājās pirms banku krīzes. Iedomājieties, tas nebija viegls darbiņš. Patīsim 14-15 gadus uz priekšu. Un mēs redzam to, ka mēs esam ļoti gandarīti attiecībā uz to, ko mēs esam sasnieguši, sniedzot finansējumu dažādām inovatīvām kompānijām, uzņēmiem. Un man bija ļoti liels prieks, ka mans uzvārds tika pareizi pieteikts šajā konferencē. Mans vārds ir Anna Kšižanovska. Es esmu strādājusi digitālajā ģenerāla direktorātā, un tagad es strādāju ekonomikas un finanšu lietu direktorātā, un es rūpējos par to, lai iepriekšējā prezentācijā norādītais zilais stabiņš nenoplaktu, neizsīktu. Mēs runājam par sabiedrisko finansēm, par sabiedrisko naudu inovācijā Eiropā. Jūs iespējams esat šādu vai tādu šo skaitļu apjomu redzējuši iepriekš. Mēs satraucamies, jo mēs risk kapitālā neredzam pietiekoši lielus naudas summas, mēs esam ieguldījuši naudu. Mēs redzam, ka uzņēmumu investīcijas nav salīdzināms ar mūsu konkurentiem, un mēs redzam tas, ka tas vienrādžu skaits, ko mēs ražojam Eiropā, ir no nepietiekošs. Jā, mēs ar to nodarbojamies 15 gadus, un ir lietas, par ko mēs varam lepoties, taču joprojām ir daudz darāmā, un mēs esam gatavi to darīt. Un šodien es jums vēlos detalizētāk pastāstīt par to, ko mēs esam gatavi darīt un darām. Tad, kad mūsu inovāciju finansējums bija labs, bet viņš bija nepietiekošs, nekad nepietiek līdzekļi, vienmēr bija lielāks pieprasījums pēc Eiropas Savienības atbalsta. Lai arī mūsu nostāja bija ļoti strikta, mēs gribējām, lai investīcijas būtu ilgtspējīgas, sabalansētas, lai tiktu ievērot noteikumu, mēs arī rūpējāmies par tautsaimniecības ilgtspējību mūsu atbalstīto projektu kontekstā. Žaks Delors sacīja, ka Eiropā aug pēc krīzēm. 2009. gada krīze bija lieliska iespēja faktiski doties atpakaļ uz dalību valstīm, doties atpakaļ uz Eiropas parlamentu un sacīt, mums vajag vairāk, mums vajag tādu kvantumu lēcienu investīciju ziņā. Ne tikai MVU, ne tikai inovāciju ziņā, bet mums ir nepieciešams šis izrāviens arī investīcijās infrastruktūrā, kas virza mūsu uz priekšu. Šie divi kungi nonāca pie labas vienošanās, un viņi nonāca pie tā, ka 350 miljārdi eiro tiek mobilizēti Eiropas investīcijās, un mēs šo mērķi arī sasniedzām 3 gadu laikā. Kad mēs sākām strādāt, mēs runājam ne tikai par naudu, par nākšanu klajā ar naudu, mēs sapratām, ka šim finansējumam jānonāk reālajā tautsaimniecībā, un mums ir jānodrošina, ka cilvēki par to ir informētu, un ka arī pastāv platforma, kur var sastapties investori ar projektiem. 350 miljārdi eiro nav gluži kāpēc nauda, bet lai šeit finansējums nonāk pie mazākiem uzņēmumiem, nav nemaz tik vienkārši to nodrošināt. Un ir nepieciešams sasniegt zinām izsmalcinātības līmeni, lai vērstos pie tādām iestādēm kā Eiropa un lai runātu par to. Mēs salikām kopā visus savus resursus un vēlējāmies izveidot tā kā vienu vārteju, lai izstrādātu padomne vai dienestu. Un tieši tādi tika izveidot šī iestāde.
ja mēs runājam par Junker plānu, droši vien dažādos veidos tas tiek dēvēts. Un to konkrēti attiecīgi stiprinājumu, tas mūsu reglamentējošais darbs. Mēs centāmies palielināt produktivitāti, regulējumu, kvalitāti un produktivitāti, lai tiktu samazinātas vai izkaustas barjeras. Tas nav nekas jauns, to jau daudz gadu laikā ir veicējis ERAB, bet bija nepieciešams lielais izrāviens, kas tika balstīts uz atsauksmēm no mūsu finansējošām pusēm attiecībā uz to, kur tiešām šeit investīcijas ir īpaši svarīgas. Un tieši tā mūsu lielais finansējums, 350 miljardi, trīs gadu laikā, kā izziņots, nonāca un palielinājās līdz 500 miljardiem 2020. gadiem. Kā jūs redzat, tas darbojas labi visās dalībvalstīs, un šajā te labajā pusē esošajā kartē jūs redzat finansējumu salīdzinājumā ar IKP. Nav tā, ka mazāk, ka lielāks finansējums tiek nodrošināts mazajām valstīm. Nē, vienkārši viņu tās absorpcijas uztūkšanas spējas vai apgūšanas spējas ir daudz mazāks nekā, teiksim, Vācijā. Bet patiesībā tās jomas, kur mēs apgūšanas ziņā visvairāk uztraucāmies, patiesībā sniedz ļoti, ļoti labus uzskatāmus rezultātus. Bet runājot par regulatoru, reglamentējošo darbību, ir šī te uzlabotā situācija. Uzņēmumi gan lieli, gan mazi ir pārlieku pakļaut banku sektoram. Esam pavadījuši pāris negulētas naktas šo te tematu. Mēs zinām, kas notika. Es zinu, ka mums bija nepieciešams palielināt šo te stabilitāti un finansējumu avotu dažādību, padziļinot kapitāla tirgus savienību. Būsim godīgi, tas prasīs laiku, jo joprojām situācija ir visai fragmentēta, šis tirgus ir fragmentēts, un šis tirgus nespēj stāties pretī ambīcijām, teiksim, attiecībā uz pārrobežu sākotnējiem vērtspapīru piedāvājumiem, bet jebkurā gadījumā mēs veicam mazus solīšus pareizā virzienā, nodrošinot to, ka mēs runājam saprotamā valodā, piemērojot vienādus noteikumus un radot pārmaiņas visur Eiropā. Kur mēs atrodamies šodien? Kāda ir situācija? Patiesībā situācija ir diezgan laba šajā konkrētajā reģionā. Rādītāji ir bijuši ļoti veiksmīgi, un es ar gandarījumu atminos uzņēmumu ar nosaukumu Skeleton, kas ir ne tikai fenomenāls tehnoloģijas veiksmus, tas bija ultrakapacitātes stiprinātājs, tad tiem jūnojums, kas nezināja, šis ir jauns veids, kā uzglabāt enerģiju, teiksim, šis uzņēmums viņus izmanto grafītu, lai saglabātu šo te uzkrāt enerģiju. Tas ir ne tikai veiksmīgs tehnoloģiju uzņēmums, bet tas ir ļoti liels veiksmums stāsts attiecībā uz uzņēmumu izplošoties ārpus naturālajiem un ierastajiem reģionam. Un šis uzņēmums, piemēram, tagad atver savus ražotnes Vācijā. Mēs turpināsim strādāt ar infrastruktūru inovāciju, un šis jēdziens parasti ietver lielāks uzmanības, bet MVU ir nepieciešama infrastruktūra, lai tās varētu attīstīties. Tas ir tas virzītājs spēks, digitālā infrastruktūra arī, bet ir nepieciešams arī transports un enerģētika, uz ko mēs daudz fokusējam savu enerģiju. Mēs arī koncentrējamies tādām jaukām lietām, kā finansējam universitātes un arī patiesībā finansējam nākotni. Piemēram, Latvijas universitātes gadījumu var piesaukt, kur saņēma šeit ieguva jaunu studentu, teiksim tā pilsētiņu, un ir arī ieguldīti Eiropas līdzekļi, par ko mēs varam visi pateikties. Nākotne daļēji
norisināsies tā, ka tiks veikts padomdevēja, izpildīta padomdevēja funkcija. Nav tāda noteikuma, ka uzņēmumi, kas ir saņēmuši atbalstu attiecībā uz konsultāciju, viņi nevar saņemt finansējumu. Dažkārt tas nav iespējams. Dažkārt ir nepieciešams savādāks process. Dažkārt tās vēršās pie bankām. Taču, jebkurā gadījumā, tas ir labs rādītājs attiecībā uz valstīm, kas izrāda aktivitātes. Tas ir šis veiksmes stāsts. Bet, ja mēs raugāmies uz veiksmes stāstiem, mēs jautājam sev, vai mēs esam veiksmīgi izdarījuši savu darbu. Mūsu darbs, mūsu mērķis ir padarīt sevi par liekiem. Tad, kad tirgus spēs veiksmīgi finansēt pat sevi, mēs esam nederīgi, mēs varēsim doties prom, jo pēc mums nebūs nepieciešamības. Pasaule ir mainījusies kopš tā brīda. Pasaule ir kļuvusi daudz dažādāk, daudz izaicinājumiem bagātāk no tehnoloģiju viedokļa. Un tā mainās daudz ātrāk nekā mums likās, ka tas vispār ir iespējams. Tāpēc mēs uzskatām, ka ir vēl diezgan daudz iespēju Eiropas naudas līdzekļiem atbalstīt attīstību gan inovācijā, gan infrastruktūras jomā. Un šoreiz mēs gribējām strādāt ar tādiem pašiem pūliņu apjomiem, tādu pašu līmeni, taču daudz vienkāršākā un vienkāršoti struktūrētā veidā. Tad šodien daudz dažādi zīmoli, teiksim, kosmi, SIP un tā šīs te pamatā esošās idejas, kas pašlaik tiek pārbaudītas un ir kļuvušas panākumiem bagātas, kļuvušas par produktu. Mēs saglabāsim padomdevēju centra mēzglu, jo tas ir ļoti veiksmīgs veids, kā palīdzēt uzņēmumiem pareizi izstrādāt biznesa plānus un iegūt finansējumu. Mēs arī turpināsim strādāt ar investīciju portālu, kas ir informācijas resursu un tikšanās vietas ar finansētājiem un uzņēmumiem. Tagad pavirzīšos tālāk. Šeit jūs redzat visus šos nelielos instrumentus, daži no kuriem ir bijuši ļoti, ļoti panākumiem bagāti, un tos mēs arī turpināsim attīstīt tālāk. Kas ir vēl pienesumi no InvestEU vai ieguldīties, kas aptver visas dalību valstu finanšu institūcijas. Mēs vēlējāmies iesaistīt arī citas aktīvu tirgu strādājošās institūcijas, piemēram, ERAB, Eiropas Padomes banku, kā arī uzņēmums, kas strādā dalību valstīs, bet iespējams ne tik starptautiskā līmenī, bet jebkurā gadījumā pietiekoši aktīvi valsts līmenī nekā starptautiskās bankas un institūcijas centināmies iesaistīt tās Eiropas uzņēmumu finansēšanas projektā. Par kādām naudas summām ir runa? Par lielām naudas summām. Un šīs naudas summas ir sadalītas četros dažādos pilāros. Ilgspējīgi sabalansēta infrastruktūra ir viens, tad ir arī MVU pilārs, bet mēs vēlamies arī īpašus pūliņus pielikt pētniecības, inovācijas un digitalizācijas jomā. Šeit mēs sagaidām īpaši daudz piesaistītu finansējumu, un kas ir pavisam jauns un ļoti, ļoti svarīgs pilārs. Tas ir sociālo investīciju ģenēzes punkts. Daudz cilvēku kļūst ļoti aizrautīgi dzirdot par to. Daudziem patīk dzirdēt par to, ka tavs saimniecība pelna naudu, notiek lietas tiek paplašinātas un iniciatīvas tiek daudz jādotas. Bet dažkārt nav svarīgākais pievienot nulles bankas konta bilancē, bet radot izmaiņas, kas sniedz citādāka veida pienesumu. Tās nepadarīs nevienu bagātāku, bet savukārt tie ir tādi risinājumu
meklēšana attiecībā uz tādiem, uz tādām problēmām, kas, ar kurām mēs mūsdienās sastiepamies. Protams, ka ir jāsadz izmaksas, jo savādi, nu, tas nav investīcijas, bet ir arī, bet te ir ļoti būtisks aspekts, ir kaislīga pieeja pasaules padarīšanai par labāku vietu. Un šeit mēs runājam par sociālajām obligācijām, mēs raudamies ar sadarbību ar sabiedrisko sektoru, vai varētu nodot vai deleģēt risinājumu šeit sociālajai darbībai kaut kā savādākā veidā. Tātad mums ir, mēs liekam lielas cerības uz šo te investīju sadaļu. Kā tad tas tiks realizēts? Nu, mēs garantēsim tātad realizētājiem, kas bija pirms tam tagad ir ap grupas dalībnieki, bet tagad to skaits palielināsies, un tad šie te finanšu partneri, tātad vai nu patiešo finansēs uzņēmumus, vai arī finansēs to caur dažādiem starpniekiem, fondiem, bankām, dažādām garantiju aģentūrām. Un mēs tad arī, nu, redzēsim, vai šāda veida vietējo zināšanu izmantošana ļaus mums nodrošināt to, ka politiski precīzāki tātad tie portfeļi ir, ja politiskajām prioritātēm vairāk pakārtot tie ir, vai arī, teiksim, tiek ieguldīt līdzekļi tādos nelielākos projektos vai netradicionālākos, netispektiviskākos projektos. Stāsts ir par to, ka mēs kopā ar finanšu sektoru kopīgi dalam uzņemamies šo te risku par infrastruktūras un pētījumu, tātad dažādu projektu finansēšanu. Tāpat tās arī, nu, tur ir ietverts arī ieteikums, tātad dalību valstīm, kas saņem sociālā fonda finansējumu, es atveju struktūrālo fonda finansējumu. Nu, šo te dalību valstu valdību tiek aicināta, tātad vērsties pie mums un izveidot līdzīgu veidu sistēmu, tātad dalību valstīs un caur struktūru fondiem attiecīgi ar kopā ar garantijām šo te finansēm arī nodrošināt. Es pieņemu, ka dalību valsts varēs gribēt šādā veidā turpināt strādāt arī savas valsts mērogā. Kas tad plānots tālāk? Mums būs jauna komisija, mums ir jauna komisijas priekšsēdētāja, mums notiek šobrīd portfeļu sadali, jeb atbildības jomu sadali, līdz ar to likumdošanas, jeb likumdošanas procesu politisko lēmumu gaidās tiek apturēts, nedaudz ir apstājies, bet Itālijas arī komisārs tātad savā jau patiesībā arī tātad uzdevuma aprakstā ir dorādījis, ka turpināsies ieguldījumi dalību valstīs, vienīgais, ka tātad šie te ieguldījumi tātad notiks tādā plašākas programmas, jeb struktūras ietveros, lai mēģinu panākt to, ka Eiropas ekonomika ir zaļa, sociāla un atbilstoši digitālajai nākotnēji. Nu, mums patīk pilāri, mēs atgriežamies pie pilāriem, nu, un tātad tie pilāri, tiks izmantot arī nākotnē, tātad šos pilāros tātad tiks okupēts dažādas intereses, tātad, nu, izejot no budžeta politikas, tāpat tās arī pēc investīciju principiem, pēc normatīviem principiem, arī tāpat tās arī tika izejots, ka būs jauna ekoloģiskā programma Eiropai, tāpat tās arī aktīvāk tātad tiks strādāts gan pie politikas, gan pie normatīviem aktiem, gan arī pie pārējiem tātad kapitāla tirgus aspektiem, tāpēc arī pie akciju emitēšanas jautājumiem arī tāpat tās arī palīdzot ieguldītājiem, tātad ieguldīt tātad uzņēmumus un pēc tam tātad pārtrauks otrīt uzņēmumus, lai nākotne nebūtu gaišāk. Nu, un, diemžēl, nu, nelaimīgā kārtā man ir iespēja tikai 3 stundas pavadīt brīnišķīgajā Rīgā, kam ir liela mīnus, nevar apskatīt Rīgu, un man būs arī ļoti maz laika, lai pavadīt, ko pavadīt sarunās ar jums, un nebūs arī tik daudz, teiksim, viedokļu, ko aizved atpakaļ uz Briseli par, nu, jūsu finanšu mērķiem vajadzībām, bet, nu, noteikti turpiniet kontaktēties ar mums, jo jūs jau esat tie, kas padara mūsu darbu interesantu un atvieglo arī mums darbu patiesībā lielā mērā, jo mēs esam gatavi strādāt, lai brīnišķīgi Eiropas idejas nepaliktu nefinansētas. Paldies par uzmanību. And if no brilliant idea
Un ja brīnišķīgas idejas, lai nepaliktu nefinansētas, kā būs ar Eiropas konkurēšanu nākotnē ar Āziju, Ameriku, tātad šajās sacīkstēs par to, kurš ir konkurētspējīgāks pasaules mērogā. Jūs noteikti savā ģenerāldirektorā daudz domājat par šiem jautājumiem. Un daudz dzirdam stāsts par to, ka Eiropā ir jāmostās, ka tur austrumos tīģeri ir modušies un aktīvi aug. Nu, katrā konferencē man vienmēr tiek uzdots jautājums, uz kur atbildot, un man ir liels risks tikt atlaistai. Tas ir ļoti politizēts jautājums, patiesībā, ko jūs man uzdodat. Nu, nav nekādu šaubu, ka mēs apzināmies un mēs sekojam līdzi dažādām ekonomiskajām analīzēm, ka Eiropa samazinās tātad un tās ietekme arī pasaules mērogu lēmumu pieņemšana arī samazinās tie mūsu partneri, kas bija kādreiz pieņēma tātad šos te lēmumus par visu pasauli. Jūs neprognozējumāk, es pieņemu, ka jūs zinat, tā kā valstis runāja, tā kā. Protams, ka mēs daudz par to domājam. Nu, tie risinājumi, diemžēl, ir diezgan sarežģīti un attiecās ne tikai uz finansēm, jeb ekonomisko analīzi un mūsu enerģētikas, piemēram, politiku. Nu, faktiski mums ir pastāvīgi jāstrādā, lai tātad saprast, tātad uz ko ir gatavi politiķi un lēmumu pieņēmē. Mums ir jāpanāk, ka tirgus nepārprotam saprot, ko mēs saprotam ar dažādiem stimuliem. Citiem vārdiem sakot, es nezinu, cik lielā mērā tātad šīs te politika aicinājums tātad, nu, teiksim, piestrādā pie rūpnieciskās politikas tiks uzklausīts komisijā, jo komisija tikai šobrīd tiek veidota, un nezinu, vai tā strādās pie šīs tā rūpnieciskās politikas, bet stāsts jau nav par kaut kādām konkrētām izvēlēm, par tām jau jūs izlasīsiet Financial Times. Mērķis ir panākt to, ka mūsu darbs pie normatīvās bāzes, pie politiskiem risinājumiem, pie finansējuma tiek arī konsekventi ievērots, kad dalību valsts kas gala rezultātā atbild par šīs likumdošanas normu iestrādu savās normatīvajās aktos, lai šī politika tiktu īstenota arī pieturās tātad pie šiem te uzdevumiem, uzstādījumiem. Jā, mums ir arī jātājums tā klausītājiem. Valsts nekustamo īpašumu pārstāvis Aleksejs Petrovs, viens no uzdevumiem, kas jūsu konsultācijas saņem, tā kā paldies tātad par sniegtajiem padomiem. Mēs arī šobrīd gaidām pirmo starpziņojumu, lai mēs jums varētu arī attiecīgi pasteikt, kas labi ir strādājis, ne, un mēs, protams, arī skatāmies, kur mēs bilancē varētu atrast līdzekļus, lai ieguldītu kapitālā. Jāsaka, ka jūsu konsultācijas ļoti noderīgas un ļoti lielā mērā atbildot uz darbu. Tā kā paldies tātad par to atbalstu, ko jūs sniegšu. Vienmēr prieks uzklausīt šādas laimnas vārdas, arī noteikti kolēģiem arī nodošu jūsu pateicības vārdus. Jā, mums ir jautājums arī. Paldies, Ignas Dekutis no Rebaltika projekta. Nu, mēs nesaļu parakstījām par 200 miljoniem eiro FCI, tātad šo te līgumu Lietuvā, tā kā Baltijas valstīs, tātad šis te līdzeklis darbojās. Nu, mēs esam pieraduši strādāt ar DJ Regio un arī transporta ģenerāldirektorātu un ir uzsaukums tātad aicinājums piedalīties, tātad šo te pieteikties šiem te instrumentiem, pieprasījums ir lielāks nekā praktiski piedāvājums, pēc vairs gadiem bija problēmas mums tātad. Is there a progress in this blending kohēzijas finansējumu un FCI apvienošanā? Well, there is progress, but if you ask me if we're satisfied with the progress, the answer is no. Nu, tur, protams, nu, notiek virzība, bet vai mēs esam apmierināti ar rezultātiem? Nē, mēs, protams, esam atvieglojuši pieteikšanās nosacījumus, bet mēs saprotam, ka dažādi Eiropas Savienības budžeti, ja tā var teikt, pozīcija finansēja apvienošana, ir diezgan sarežģīta, tādēļ mēs investīju arī izveidojām. Tātad, mēs gribam, lai šitie finanšu instrumenti un garantijas darbotos nu, uz tiem pašiem nosacījumiem, jo pieejams uz tiem pašiem nosacījumiem, un mēs esam arī attiecīgi strādājuši
pie grantu naudas normatīvās bāzes, un, lai paredzētu šo te apvienošanu, mums tas izdevās, un Eiropas komisija principā piekrīt mūsu piedāvājumu, ka investīju faktiski varētu aptvert dažādu programmu līdzekļus. Nu, tas ir tas sākums. Komisijai tāds teicis, ka mūsu piedāvājumi ir līdzīgi tas sacīkšu zirgi, un ka viņi ir kopti un spēcīgi un skaisti, un tad, protams, ka notiek diskusijas par to, un gala rezultātā no tām ezelītes viens sanāk. Tāds vārgs ezelītes, kas varbūt ir tāds pārspīlēts salīdzinājums, taču jāsaka, ka mums ir ļoti daudz tātad idejas, ko izsaka dalībvalstis, Eiropas parlaments, un ir ļoti grūti panākt to, ka gala rezultātā, nu, tas, ko mēs esam paredzējuši, viss tās sasaistes arī, nu, saglabājās gala rezultātā. Un šis ir noteikti jautājums, ko jums vajadzētu uzdot savai valdībai, valdībām, daudz skaitlī, jo, nu, ir tāds priekšstats gan parlamentā, gan arī padomē, ka piedāvājot papildus iespējas tātad struktūra fondus apvienot ar finanšu instrumentiem, mēs kaut kādā mērā vājinām šo te grantu ietekmi un šo te struktūra fondu, nu, kopējo tādu domu. Es neesmu piedalījusies sarunās, bet man, kā man atreferēja, tad tās sarunas ir bijušas, nu, tāds, nu, diezgan vienpusējis, un mums padomē ir jāskaidro, kādēļ tas ir svarīgi. Tā kā, nu, virzība ir. Brīnišķīgi. Paldies, kā atbraucāt, un, nu, žēl, ka jums tā ar lidojumiem sanāca. Nu, gadās.